Es šobrīd atrodos vienā no darbīgākajām mazajām, ja tā varētu teikt, dzelzceļa stacijām Latvijā – Brocēni. Kāpēc tad darbīgākā? Tāpēc, ka šeit pastāvīgi notiek procesi, vagoni tiek padoti, vagoni tiek aizvesti, vagoni tiek piekrauti, kā nekā Brocēni ir pazīstama ar savu cementa ražotni. Un tā turpina darboties. Šobrīd tās nosaukums ir Švenk, bet ir bijuši arī dažādi savādāki nosaukumi. Un faktiski jau stacija šeit atrodas galvenokārt tieši primāri ne cementa dēļ, bet kaļķakmens iegūvju dēļ, jo būvējot Rīgas Liepājas dzelzceļu, šeit tika atvērta stacija jau pašos pirmsākumos 1927. Gadā un izbūvēts šaursliežu dzelzceļš uz tuvējām kaļķakmens atradnēm. Nu, kopš tā brīža jau arī faktiski stacija sāka tādā režīmā funkcionēt, ka kravas tika pievestas, kravas tika aizvestas. Ar laiku ne tikai ieguva šeit kaļķakmeni, bet parādījās arī cementa rūpnīcas korpusi. 1938. Gadā tāda rūpnīca te tika atvērta, pēc tam tai pievienojās šīfera rūpnīca. Pēc otrā pasaules kara te bija Brocēni cementa kombināts. Un dzelzceļi šeit aizvien dzelzceļa skaits pieauga. Es tieši domāju rūpniecisko dzelzceļu, kas apkalpoja šīs te ražotnes un arī, protams, ieguves vietas. 1960. Gadu sākumā šaursliežu dzelzceļš tika nomainīts ar placliežu dzelzceļu un pie tam ne parastu placliežu dzelzceļu, bet elektrificētu placliežu dzelzceļu, kas Latvijā tomēr ir unikāls gadījums, ja neskaita Rīgas aglomerācijas zonu, kur mēs, kā zinām, tiek veikti pasažieru pārvadājumi ar elektrovilcieniem, tad šeit kravu pārvadājumi tika realizēta ar elektrovilci. Nu, precīzāk izsakoties, runa ir par izēju materiālu, par kaļķakmeni, kas te tika iegūts un transportēts vispirms uz drupināšanas cehu, pēc tam uz jau cementa rūpnīcu pašu kā tādu. Un, lai tas notiktu pietiekoši efektīvi un acīm redzot, arī toreiz tika domāts par to, lai izmantotu to vilci, kura spēja nodrošināt šo te efektivitāti. Un elektrovilce, elektriskās lokomotīvas, protams, ir gan jaudzes ziņā labāks, gan arī citos parametros. Un tāpēc arī šeit, gluži tāpat kā Rīgas aglomerācijā, tika, teiksim tā, ieviests kontakttīkls, arī līdzstrāva 3 kV, tāds pats spriegums un tāda pats strāva, kā tas pie mums ir pieņemts arī pasažieru satiksmē šobrīd. Līdz pat 20 km kopgarumam un 12 dažādu lokomotīvu parkam. Tādi bija tie parametri, kas raksturoja Brocēni cementa kombināta jaudu, tieši transporta jaudu dzelzceļa saimniecības ziņā. Arī šobrīd Cemex, vai pareizi sakot, jau Švenk rūpnīcas pārziņā ir divas šajā gadījumā tikai dīzeļa lokomotīvas, bet jebkurā gadījumā savu neatkarīgu dzelzceļa saimniecību. Bet paralēli visam tam, protams, arī Brocēnos kādreiz pieturēja pasažieru vilcieni un pasažiera apkalpošanai galvenokārt, bet arī dzelzceļnieki sadzīves vajadzībām tika uzbūvēta šīta brīnišķīgā stacijas ēka. To nodeva eksploatācijā 1937. Gadā un tā ir būvēta pēc arhitekta Jāņa Šarlova projekta. Tā ir saglabājusies līdz mūsdienām ar tādu ļoti izteiksmīgu bareljefu pie ēkas jumta konstrukcijas un, protams, uzrakstu Brocēni. Nezinu, kā būs ar pasažieru vilcienu pieturēšanu šeit, varbūt tie atkal kādreiz pieturēs, jo Brocēni ir pietiekoši nopietni, nu jau var teikt pilsētu kopš 1992. Gada, bet jebkurā gadījumā kravu pārvadājumos šī stacija noteikti arī nākotnē ieņems diezgan nozīmīgu vietu.